Raidījums taps ar SIA moto favorīts atbalstu. Šodien raidījumā, jūs jautājat, mēs atbildam. Motociklu pārbūve. Leons Kazlovskis un Suzuki RMZ 450. Nācijkaus Vācijā, Kanam testi Turcijā un lielā lēciena nakts. Sveiki novembra mēnesī, mēs atkal tiekamies motociklistos un sāksim raidījumu ar ko? Ar atbildēm. Mums ir skatītāji, viņiem ir jautājumi, mums ir atbildes. Jūs droši varat jautāt raidījumam motociklisti lietas, kas attiecās uz motocikliem un to pārbūvi. Piemēram, Raivis jautā mums sekojoši. Labdien, Arni! Esmu raidījuma motociklista skatītājs. Paldies, Raivi! Kā arī motobraucējs vēlētos ar jūsu starpniecību uzzināt dažus jautājumus. Proti, vēlos nedaudz personalizēt savu dzelzs rumaku Suzuki M 1800R. Baidos, ka nevarēšu iziet CSDD skatu bez piesiešanās. Proti, ja vēlos novietot numuru zīmi sānā, vai būs iespējams iziet skati? Ja jā, tad kā tā jānovieto? Vēlos arī uzlikt kobra dragsteru izpūtēji. Tas ir diezgan skaļš. Bet esmu šādas redzējis uz ielas un apjautājoties īpašniekiem, viņi saka, ka nevarēšot skati iziet. Vai tā tas ir? To mēs jautājam CSDD darbiniekiem. Savukārt, mēs esam iegūši tieši tādu motociklu, par ko ir jautājums. Tas ir Suzuki 1800. Jā, ir veikts numura zīmes novietojuma izmaiņas. Došu vien oriģināli viņš ir bijis kaut kur dubļsarga galā. Jā, skaisti, kas jā, un uzlikts ir šādi. Principā šis novietojums ir atbilstoši noteikumiem. Numuram ir jābūt redzamam no abām pusēm, nu tā kā no 30 grādu veņķī. Tātad, ja mēs numuru pārvietojam sānos tur, kur ir riteņa ass, tas jau pārkāp šo robežu. Tieši un pareizi sakat, jo pārsvarā numurs tiek novietots tur, kur ir riteņa ass, un līdz ar to loģiski jau pat pienākot no šejienes mēs vairāk neredzam pusi no numura. Šeit ir pielietots speciāls kronšteins, kur ir nostiprināts numurs. Numura zīme ir atvirzīta uz aizmuguri, un principā šādi tas arī varētu izskatīties. Ja mēs runājam par izpūdes sistēmu, nu arī tā tiek pārveidot, jo parasti standartā mēs dabunam tādu, nu vienkārši neizteiksmīgi. Nu lielais bizness strādā, ir milzīgie katalogi, nu un tad uzliek katrs savu šausmiņu, kādu nu viņam patīk. Ko mēs varam likt un ko mēs nevaram likt? Ierobežojums ir īstenībā trokšņa līmenis. Protams, ka viņi nemēra visiem transporta līdzekļiem, visiem motocikliem, bet tad, kad inspektoram pamatot rotās aizdomas, ka nu, šeit trokšņa līmenis ir palielu, tiek mērīts trokšņa līmenis. Nedrīkst viņš pārsniegt izgatavotāju noteikto. Nu, ja mēs tādu nezinām, tad tie ir tad 85 decibelis. Plus mīnus 2-3 decibeli, jā? Varētu būt šī robeža, kur tur ir arī plus mīnus pāris decibeli. Jā. Nu, protams, ir jāievēro arī to, ka nu, nevarētu būt tādi, nu, kā lai saka, acīm pamanām ir pārveidojumi, kas nu, norāda uz to, ka faktiski tas nav tur rūpnīcas vai nu, kaut kādas tuninga rūpnīcas izgatavojums, bet kad konkrētais vadītājs ir pats ņēmis varbūt tur talkā dzelz zāģi un kaut ko sācis pārveidot. Visi šie cipariņi, skaitļi un apzīmējumi ir pieejami apskaču noteikumos. CSDD mājaslapā. Tātad CSDD mājaslapā ir protams, visi normatīvi akti, tai skaitā arī noteikumi par transporta līdzekļu tehnisko apskati. Numuru 466 datumu uzreiz nepateikšu, tad jāskatās. Tad vienkārši pirms braucam uz apskati, izējam cauri un pārbaudam, vai šie parametri plus mīnus atbilstam prasībām. Nu, tur, protams, ir arī visi pārējie nosacījumi attiecībā par transporta līdzekļu kādam, arī tai skaitā motociklu, kam ir jāizpildās, lai nu, tehnisko apskati veiksmīgi izietu. Noslēdzot, ja rodās šie strīdes jautājumi, es esmu atbraucis uz apskatu. Es uzskatu, ka man ir taisnība. Jūs kā inspektors uzskatāt, ka jums ir taisnība. Mums ir šis papīrs. Jā. Papīrs ir tāds, ka sakam, dokuments tiek tulkots. Vai nu pa labi, vai pa kreisi. Kā rīkoties, ja netiek panākts kompromiss? Nu, īstenībā nevajadzētu pat ļoti tālu ilgi strīdēties ar inspektoru. Nu, viņiem ir tāds viedoklis, jums ir pretējs viedoklis. Savu laiku nebūtu jātērē. Jūs droši ejat pie mainas vecākā vai pie stacijas vadītāja, jo tas ir šis normālais solis slēdzienu pārsūdzināt. Nākušais ir tur. Tātad, ja neizdodas nokārtot šo jautājumu uz vietas, arī ar kā saka, augstāk jau stāvošu vadību, nu, tad, protams, pastāv ministra kabinetā noteiktie pasākumi, iesniegums CDD. Tad ir tiesiskais ceļš, kā var apstrīdēt vai pierādīt savu taisnību.
Bet mēs turpināsim ar Leonu Kozlovskiju. Motokrosā zināms vārds, ar ko viņš brauc, kāda ir bijusi sezona un kāda būs nākošā sezona. Nav tas skumji, ja principā motokrosistam sezona noslēdzās vai nenoslēdzās? Nu tāda aktīvā. Kā kuram droši vien? Man viņi nenoslēdzās. Viņi iet turpinās ziemā. Atkal sākās cits process, tagad ir treniņa process, kas ir vienreiz nedēļā. Tāpēc es pabraucam motociklu. Motociklu es nenolieku garažā uz mēnesi vai pusotru. Varbūt tas ir nepareizi, varbūt pareizi, bet es, nu, man patīk, tā es daru. Nu, mēs ar tevi tikāmies Ventspilī. Ja? Tu teici, lai tie jaunie mani noķer. Nu, tad ir noķēruši vai nav noķēruši? Nu, kā es teicu, jā, ir sacensības, tu tagad nevar prognozēt. Tas vecums ir tāds, ka tu vienreiz atbrauc baigi labi jūties. Nākošais brauc bija tāds nogurums, un tad jau tie jaunie noķer. Jā, nu, skaidrs, ka ir kas brauc garām, ir kas vēl pagaidām trenējās, lai braukt garām. Bet Latvijas čempionātā MX1 es paliku 6. vietā. 6. vieta bija OK. Ķegumā varēja pacīnīties par 5. vietu. Pievīla nedaudz tehnika. Plans ir, kas gaisā vienkārši noklimē. Labi, ka tā tas beidzās, jo gaisā noklimē motis, tad tie, kas brauc motokrosā un tie, kas pārvietojas pa močiem, saprot, ka uzreiz noklemē. Un ja gaisā, tad tur inērts vienkārši tu krīt pārpa stūri. Nu, tas man sekunde vēl kaut kur atpakaļ vai uz priekšu, un es būtu gar zemi, bet savācos un noturējos, un pēc tam gan ilgi jāstāvēt rases malā, domāju, jo forši nebija. 6 gadu braucu Suzuku, nekādas problēmas nav bijušas, nekad tā kā motociklus ir. Tu minēji tikko 6 gadu braucu Suzuku, nu ir kaut kādi parametri, pēc kuriem tu izvēlies to motociklu, un kāpēc tieši tas ir Suzuki? Es, kad izvēlējos Suzuki moci 6 gadu atpakaļ, es nebiju tieši ar Suzuku braucis vispār nekad. Biju visiem pēc kārtas, es visiem pēc kārtas braucis. Ir tāda būtiska atšķirība starp, nu, Japāņu mocīšiem un tie, kas ir ražot Eiropā. Jā. Jā. Es teicu, ka ir Eiropas moči vairāk jāskrūvē. Leon joprojām tērē naudu Suzuki markā. 14. Gada modelis ir kaut kādas īpašas izmaiņas vai tāds pats kā 13. 12. Ja mēs runājam par 12. Gadu, no 12. Uz 13. Gadu Suzukam bija jau lielas izmaiņas. Jā. Bija cits priekšējā dakša, cits aizmugurējais amortizators, motorā virzuls, cits klānis, cits galva savādāk. 13. 14. Gadu, var teikt, neatšķirās ne ar ko. Tātad tas modelis bija labs 13. Gada. Nu, ko tur vairāk testēt daudz? 14. Gadam viņi uztaisīja tieši tāpēc. Pielīmēja birku 14. Gads. Jā, nē, nu, ir savādāks uzlīmes, sāniņi, kaut kāds krāsojums ir savādāks. Suzuki RMZ 450 2014. Gads. Būtiskas izmaiņas salīdzinot ar 2013. Gadu nav. Faktiski trīs lietas. Tātad ir pamanāmāka grafika, dzelteni sāni, un kickstarterim ir veikts uzlabojums, tātad ir mazāk jūtams acitiens, labāk pielec. Savukārt 2013. Gadā tika izdarīts visas būtiskākās izmaiņas, lai tas būtu viens no labākajiem četrtaktu motokrosa motocikliem savā klasē. Atgādināšu svaru 113 kg, 5 ātrumi un jāsaka, ka ar šo motociklu izcīnītas daudzas godalgas. Bet pa lielam izmaiņas ļoti maz, tāpēc es saku, nu, ko tur testēt, ja 13. Gads ir ļoti labs, tad 14. Gadu arī var atsākt, jo arī aizdedzēja ir kaut kādas izmaiņas bija 13. Gadam, nu, kas ir saucamās špricē, tā kā motocim nav nekādu vainu. Nu, šobrīd ir brīvs no reklāmām, es saprotu, tad tiks aplīmēts, gatavots 14. Gada sezonai, nedaudz varbūt tādu ieskatu, nu, kas tev pašam 14. Gadā? Nu, kas ir pats galvenais mērķis, man ir, saucamies seniori, pasaules kausa. Es pasaku vārdu seniori. Seniori. Ir pienācis laiks, ko var pateikt. Jā, nu, man paliek 40 gadi. Daudzi mani atbalstītāji, draugi zina, kad, uz ko es gatavojos. 11 gadu atpakaļ, laikam tas bija Maskavā pēdējo pasaules čempionāti, es braucu uz saucamajā MX1 klasē. Tad šis posms beidzās, sāku braukt pat pa Latviju. Skaidrs, kad nu, tagad ir pienācis laiks, kad atkal uzbraukt pasaules kausu. Nu, tikai senioriem. Tad samērīsimies ar viena gada džekiem, nu, cik kurš ir ātrs, un tad redzēs, tāpēc gatavošos nopietni. Kad ir sacensības, kurā mēnesī? 6. jūlijā, 5. 6. jūlijā Zviedrija. Tā kā no tālu var atbraukt atspīties. Uzkāp uz kuģi un paturēt rīkšpatē. Jā, jā, jo, nu, uz to es esmu gājis, un tam es esmu gatavojies. Redzēs, nu, galvenais, lai viss sakrīt.
Motokross ir neprognozējams diezgan sporta veids, lai nav nekādas traumas, lai būtu veselība viss kārtībā, un tad jau būs okay. Es domāju, kad ja mēs tur top 5 iebrauksim, tad ir okay. Nu es nesākšu te minēt kaut kādas lielākas mērķis, jo tu tā padās, tie, kas tur brauc, tie desinieks ir gan ātri, un viņi nesēž neēd bulciņas mājās. Neliels atskats vēsturē. Šogad Nācija motokross norisinājās 28. un 29. septembrī Vācijā. Komandas no visas pasaules jau sestdienā cīnījās par iekļūšanu svētdienas A finālā, kuru starta izgāja vairs tikai 20 ātrākās pasaules motokross komandas. Šogad Latvija Nācija motokrossā pārstāvēja Matīs Skaro Open klasē, Augusts Juss MX1 klasē, Dāvis Ivanovs MX2 klasē. Latvijā! Šodien, jā, negāja tā kā vēlējāmies tikai bijām 21. Kopvērtējumā, tā kā mums rītā būs jāstartē B finālā, lai kvalificētos A finālam, bet visas izredzes ir. Šodien mums īpaši veiksmīga diena nebija manā braucienā, man īsti startiņš neizdevās. Un pirmie aplī mani apgāze, tā kā no beigām es aizcīnījos tikai līdz 18. Vietai, kas nebija pietiekoši. Mums pietrūk 3 punkti. Trase šeit ir laba, patīk, ir dziļas špūras, ir kur apdzīt, ir ko iesprint un ir pamainījusies pēc pasaules čempionāta. Un ir pievaduši tā kā smiltis, ir pamainījuši lecienus un ir interesanta trase, tā kā rītdien būs ko iesprint un es gribu kvalificēties A finālam. Esam ļoti, ļoti apmierināti ar rezultātu. B fināls bija visiem liels pārsteigums un nenormāls prieks, gandarījums. Un līdz šim nekad B finālā nebija cīnīt pirmā vieta, tā saucamā Lars Šants. Matīs, paldies par emocijām! Trīs līkumi pirms finiša! Izceļu! Paldies! Bija vārds, tas, nu, tiešām! Varbūt, ka tā vieta bija pat nozīmīgāk uz to brīdi, nekā pēc tam tā bija paredzētā 13. Bet šoreiz sanāca 16. Dēļ tehnikas, kas motokrosā gadās. Bet šo mērķi pārliksim uz nākošo gadu, lai dabūtu 13. Jo līdz šim augstākā ir 14. Nācija kausas noslēdzies un pats par savu rezultātu es ir ļoti neapmierināts, jo brauca ļoti slikti, bet cīnījos, cik varēju un darīju, ko es varēju. Jā, vakar mēs visi šuvāmies, jo netikām finālā. B fināls kvalifikācija, tā kā tas ir diezgan nereāli. Bet mēs saņēmāmies un izdevās kvalificēties un pirmo reizi Latvijas vēsturē Latvija kvalificējās caur B finālu un tas ir jau kaut kas iespaidīgs, jo B finālā kvalificēties un tas ir diezgan nereāli, bet mēs to izdarījām. Šī diena gāja fantastiski, reku Dāvis Ivanovs ļoti labi brauca un bija prieks skatīties, kā viņš cīnījās. Augusts just arī cīnījās viss kārtībā, galvenais šī komandas cīņa mums bija svarīgi rezultāti. Jāskatās uz pozitīvo, kā mēs kvalificējāmies, kā mēs cīnījāmies, kā visa komanda strādāja. Prieks par Dāvi Ivanovu, prieks par Augustu Justu un arī prieks par sevīm. Tiekamies nākošu gadu Latvijā, Ķegumā, un tad gan mēs pārstīsim labāko rezultātu. Everything is shining, always gonna be gold, hey. Īsāk sakot, mums ir viss ļoti labi izredzis, lai uz nākošo gadu
Latvija kā minimums cīnītos savās mājās par vietu desmitniekā un veiksmes gadījumā arī augstāk. Turpinam ar stāstu no Turcijas, kur mēs braucām ar Canam jaunajiem produktiem side by side un trīsasnieku. Speciālu kvadrociklu, ar ko vest malku no meža ārā. Jāsaka, ka Turcija arī oktobra sākumā ir diezgan kārsta zeme. Nu, pirms dodamies trasē, arī pavisam vienkārši vadību. Šeit mēs redzam, ekonomiskā degvielas padeve ir iespējama. Šo to varam aizspiest ciet. Mazāk degvielas, mazāks patēriņš, mazāk jaudas. Te arī gaismas ieslēdzam un nu, varam doties trasē. Braucot pa trasi, protams, putekļi griežās pa gaisu un arī fotogrāfs. Arī fotogrāfs nav īpaši apmierināts, jo, jūs saprotat, tehnikā, ja nonāk smalkā putekļi, tad nu, bildes nav ne tikai labas, bet arī var ieklemmēt un nekas nesanāk. Op! Te nu mēs uzliekam uz stop, jo atceramies, ka braucam tomēr ar vairāk tā kā automobīli, ne kvadraciklu vai motociklu. Nedaudz padodam atpakaļ. Un dodamies tālāk. Tad gabarīti ir lielāk un arī tas jāatcerās braucot. Izslīdot smiltīs, ņemot vērā gabarītus, varam sānslīdē ieslīdēt kādā akmenī vai kokā. Bet, nu, protams, caurgājumība šiem Canam aparātiem ir vienkārši fantastiska. Canam Maverick 4 sēdekļu braucamais aprīkots ir ar 1000 kubikcentimetru lielu dzinēju un, kas jāsaka, ar 101 zirgspēku apveltīt šis dzinējs. Vēl tāda lieta par cenu, ja jūs jautāsiet. Neteikšu jums, cik ir šeit, to pašu varat sarēķināt, bet Amerikā šis brīnums maksā $18,000. Tad cenas iespējams šim ir diezgan liels, tāpat tās kā automobīlim, bet nu, tas piedzīvojuma efekts, ko mēs iegūstam, ir pietiekoši labs. Praktiskais, kā jau teicu, tie var būt robežsargi, tie var būt mežsargi. Nu, tas var būt viens turīgs lauku vecis, kam ir kārtīga saimniecība, sabrauc viesu un tad ir jāprāda. Te nu izdomāts sešritenis ar ļoti augstu caurgājumību un ļoti labu ērtu transformējumu kravas kasti, ko mēs varam viegli atvert vaļā, paraujam rokturi, piepaceļam un tā lieta aiziet. Varam vest diezgan daudz kravas, paslēp arī kādas vērtīgas lietas. Iekšā te ir atverams bords aizmugrējies, tā kā viņš var kalpot arī kā pašizgāzēs. Mēģināsim atvert to aizmuguru. Mēs varam redzēt, šeit ir tāda ļoti laba kasta, kurā mēs varam ievietot. Viņu speciāli paredzēt ir motorzāģi. Šeit, piemēram, wow, kaut kas mums krīt ārā, bet šajā kastē ļoti lērti ievietojās motorzāģis. Viņu arī var izņemt, kad teikt, pārnesāt tikai kasti. Šī ir tā vieta, kur viņu var vislabāk noslēpt. Ja? Viņš ir aizsargāts no dubļiem netīrumiem un arī vairāk vai mazāk no ūdeņiem. Arī sniegiem, tā kā tā, šie visi borti ir noņemami, tā kā viņi var būt kā platforma, ja vajag vadāt kaut kādu plašāku, lielāku kravu. Un baļķīši, piemēram, ir arī transformējams uz baļķu vedēju, teiksim. Viņš skaidās 6x6, patstāvīgā piedziņa uz pakaļējiem abiem tiltiem un var atslēgt priekštiltu. Tāpat kā 4x4, tikai atslēdzās priekšējais tilts, tad sanāk nevis 6x6, bet 6x4. Motors ir 1000 kubikcentimetrs, 82 zirgspēka, tā kā jaudi pietiek vilkt un darīt jebkādu darbu. Tie cilvēki, kas nodarbojās ar meža darbiem vai esam piemājis tādiem smagākiem darbiem, tie tos ir novērtējuši. Ir tāds aparāts noderēt jebkādam dienestam, arī teiksim, vides uzraudzībai vai meža dienestiem. Darbs nepārvēršās grūtībā, bet lai darbs ir prieks. Entuziasti bija cīnījušies viņu pārveidot pa sporta aparātu, bet te nu rūpnīca nāca pretīm un izveidojas īpašu sporta aparātu, kas ir side by side. Speciāli sportam viņam ir jaudīgāks motors. Pirmo reizi ir pārkāpt 100 zirgspēku robežu kvadraciklu klasē. Uzkars, viss uzkars ir uztaisīts sportiskai agresīvai braukšanai. Tām uzkariem ir ļoti liels gājiens, ir garāks, viņš ir drusku platāks nekā parastais. Side by side kvadraciklis līdz ar to stabilāks, labāk kontrolējams sānslīdēs. Nu, un tā kā tas dod diezgan lielu priekšrocību braukšanai ātri, agresīvi un teiksim, lai gūtu maksimālo sportisko baudu no tā visa. A
Esam braukuši Turcijā, bet tagad pārcēlamies atpakaļ uz Latviju un arī par motosportu. Tātad motokross un otrais pasākums – lēciena nakts. Un tagad neliels ieskats FMX Latvijas Grand Prix 2013, kas risinājās Rīgā arēnā. Mārtiņš saka, viņš ir pievīlis visus latviešus. Mēs sakām, motociklistiem tā gadās. Kas tas ir par motociklistu, kurš nav nolicies, bet laikam ir smagi? Nu, jā, rīta treniņos labās puses rampu man īpaši nepatika jau no paša sākuma, kā viņi met, un diemžēl es piedzīvoju smagu kritienu. Kā rezultātā es diemžēl šodien nespējuši piedalīties sacensībās. Un... Ko nozīmē Rīgai Latvijā šāda lieta? Grūti pateikt, tas ir patiesībā tāds jauns sporta veids priekš Latvijas savā ziņā, it kā jau 5. vai 6. gadu tas notiek, bet nu, redziet, es esmu vienīgais, kas trenējās freestyle, un nav īsti tie sekotāji un tā. Nu, kāpēc? Grūti. Principā tev ir labi panākumi, tas ir labs šovs, tas ir atraktīvi, tas ir, nu es teiktu, tas ir normāls jauniešu stils, kas mums ir bailīgi jaunieši? Tas pat īsti nevar pateikt, vai bailīgi jaunieši vai neticība, kur es cenšos visiem spēkiem izkliedēt, lai cilvēki, nu, jaunieši tieši notic to, ka, no, pasties, reikur, mūsējuši čalas mierīgi ņem un to dara, nu, un patiesībā, nu, soli pa solim, un jebkurš jau to, principā, var darīt, nu, ja tev ir kaut kādas dotības motocikla sajūtas un mazlietiņa koordinācija, tad, nu, lēnā garā trenējoties, to viss var panākt. Ko nozīmē upgradeot freestyle'am? Kas mainās? Man pamainīti ir amortizātori, tas pats green suspension, man ir pārbūvējis amortizātors cietākus lieliem lecieniem, nu, kā jau visiem freestyle motocikliem. Tad man ir draugs Edgars Apsīts ir pārmetinājis man aizmugurējo pusrāmu, lai varētu uztaisīt caurumus sīdgrabu tvērieniem. Nu, tad man ir stūra stabilizators, kad es taisu dubulto satvērienu trikus un flipu ar vienu roku, flipu bez rokām un klinšu kāpēju, tad es sagriežu, lai man stūra neaizgriežās kaut kur. Tā arī man ir otrā pusē papildus kāpslis, ko es taisot bez flipu ar vienu roku vai bez rokām vai lielu naknaku. Es vienkārši uzsitu ar papēdu un man viņš attaisās vaļā, es jāķēju kāju, nu motus man nekur nepazudīs. Vienīgais, nu, jācer, ka viņš normāli nosēdināsies. Veči tie paši puikas vien ir, bet tu mums esi čempions, tu esi atšķirīgs no visiem. Izstāsti, par kādu čempionu tu esi kļūs un kāpēc? Es no sākuma nodarbojos ar BMX-u, bet brālis brauc ar motosportā. Man apnika BMX un gribēju pamēģināt braukt ar motus. Pamēģināju un teicu, man nopirka savu 50-nieku motus. Un es ļoti daudz trenējos un 2011. Gadā es kļuvu pa Latvijas čempionu MX 50 klasē. Oh, bet labi, sāki, šovakar mēs esam te tajā lielo lēcienu naktī. Kas tev ir šis šovs? Nezinu. Pirmo reizi? Nē, jau trešo gadu. Trešo gadu jā. Nāc. Bet tomēr tu nāc, kas tev te patīk? Triki un visi adrenalīns. Gan augstlēkšanas sacensībās, gan vitlēciena sacensībās triumfēja vācietis Kais Hāse, kurš augstlēkšanā vienīgais pārvarēja 7,8 metru atzīmi, bet vitlēcienos pārspēja pārējos dalībniekus. Nu šī ir laikam laimīgā diena tev. First run or the best whip this Esmu ļoti priecīgs, ka pārspēj Massimio tā, lūk, pats Hāse. Jautāts par to, kāpēc ne ar divtaktu, bet četrtaktu motociklu lec. Viņš uzskata, ka nākotne ir tieši četrtaktu motocikli. I'm riding four stroke because I think that's the future for the motocross bikes. The Sportster, yes. Yeah, the small one, but a good one. Why you buy Harley? I always like it, you know, I think it's Man pieder Harley 72, Sportsters, ar kuru es braucu pa pilsētu, tā man palīdz iztīrīt galvu, gan vēžu, gan arī tas tāds labs čiliņš. Kā jau visi sportisti, kas ir šajā sporta veidā, es nepelnu tik daudz, lai būtu ļoti bagāts cilvēks, kā ir hokejists vai cits sporta veidu pārstāvji. Bet šeit tomēr ir zinām bīstamība, adrenalīns un tajā pašā laikā ir iespēja daudz ceļot un redzēt pasauli, būt kopā ar saviem čomiem. We travel a lot. I'm riding my dirt bike with my friends, so it's fun.
FMX Latvijas Grand Prix 2013 uzvaru izcīnīja austrālietis Robs Adelbergs, kurš pēc 3 gadu pārtraukuma atgriezās Moto Freestyle pasaules čempionātā. Diemžēl nākamgad šīs sacensības Rīgā nenotiks. Šoreiz tas ir viss. Lai jums labi veicās novembra mēnesī un vēl labāk decembra mēnesī. Decembris, dāvanu mēnesis, tad arī tiksimies. 19. decembrī mūsu raidījums būs atkal kopā ar jums. Lai jums veicās!